Kas tad ir digitālas sistēmas? Mēs varētu salīdzināt tās ar analogām sistēmām. Analoga sistēmas tas ir līdzīgi tā kā skaļuma regulators, tā kā potenciometrs, ar kur mēs varam pagriezt signālu skaļāk, klusāk. Tātad signāls analogās sistēmās var mainīt savu vērtību. Viņam nav tikai divas vērtības, līdzīgi tā kā digitālās sistēmās ir viens vai nulle, ir spriegums vai nav spriegums, ir strāva, nav strāva. Analogās sistēmās tātad signāls var mainīties no ļoti maza uz ļoti lielu un viss kaut kas pa vidam arī dzene. Otra īpašība ir tāda, ka analogās sistēmās signāls ir nepārtraukts, kamēr digitālās sistēmās signāls mainās ik pa laikam, tā varētu teikt. Vai nu viņš ir nulle, tad viņš pārlec uz viennieku, tad pēc kāda laika viņš atkal pārlec uz nulli un tā joprojām. Protams, digitālā sistēmā mums var būt vairāk šādi te signāli, kas maina savas vērtības no nulles uz viennieku, no viennieks uz nulles. Arī analogās sistēmās mums var būt dažādi un daudzi signāli, kas vai nu savstarpēji miedarbojoties, maina savus līmeņus, bet, kā jau teicu, tiem ir vairāk kā tikai divas vērtības. Viena īpašība analogām sistēmām ir, ka tās var ļoti labi reprezentēt fiziskos aspektus, kas notiek pasaulē, vai to pašu skaļumu, skaļāk, klusāk, vai arī kaut kādas citas mērāmas vērtības, gan tāpēc, ka tie ir nepārtraukti, gan tāpēc, ka tiem ir dažādas vērtības. Bet viena no realitātēm nāk līdzi no fiziskās pasaules. Tiem nāk klāt troksnis. Tāpēc reizēm digitālas sistēmas tiek izmantotas tieši tāpēc, lai izvairītos no šī te trokšņa. Ja mums ir zināmi tikai divas vērtības, viens vai nulle, tad mēs varam visas pārējos signāla vērtības atmest vai arī atfiltrēt. Nu tad digitāla sistēma. Digitāla sistēma reprezentē informāciju, tādu informāciju, ko mēs varam nokodēt ar binārām vērtībām, tātad nullītēm vai vieniniekiem. Un faktiski, jebkura sistēma, kuru mēs varam tā nokodēt, ir realizējama kā digitāla sistēma. Jaņem vērā gan, ka arī digitālās sistēmās var būt troksnis, vienīgi ir cerams, ka šīs te sistēmas to troksni nofiltrēs nost. Un tā mēs no tā varēsim izvairīties. Gandrīz jebkuru digitālu sistēmu mēs varam uzzīmēt ar šādu te blokschēmu. Droši vien, ka šī ir viena no tām svarīgākajām blokschēmām, ko es gribētu jums parādīt šajā te kursā. Kas šeit ir? Ja mums ir, piemēram, sistēma, kas spēlē šahu, tad mēs varētu izvilmāt kaut kādu loģiku, kas no tekošās šaha lauciņa situācijas un no kaut kādiem apkārtējiem apstākļiem, piemēram, no gājiena, ko ir izdarījis pretinieks, izdomā, kādam tad vajadzētu būt mūsu atbildes gājienam. Tad šī te piemēra kontekstā loģika ir tā, kas izvēlās, skatās uz tekošo situāciju un izdomā, kas tad būs nākošais, tātad viņi ņem vērā gan ieejas signālus, gan arī to, kas šobrīd glabājās atmiņā. Un pēc tam viņi izdomā, kāda tad būs nākošā reakcija un arī kā izmainīt stāvokli atmiņā. Tas, kas stāv atmiņā, to bieži vien sauc par sistēmas stāvokli. Tad mēs varētu visu sistēmu redzēt kā tādu galīgo automātu, kurš iet no viena stāvokļa uz citu stāvokli, atkarībā no tā, kādā stāvokļa viņš ir, kā arī no tā, kādi viņam ir ieejas signāli šobrīd pieejami. Nu, un šo te automātu vai šo te sistēmu uz priekšu dzen tā sauktais taks ģenerators vai pulkstenis, angliski to bieži vien sauc par clock, kurš ieraksta jauno situāciju atmiņā no loģikas vērtībām, un līdz ar to pēc tam loģika jau var sākt domāt nākošo situāciju. Un tā iet uz priekšu, uz priekšu, uz priekšu. Nu, un protams, ka jo ātrāks ir pulkstenis, jo ātrāk šī sistēma spēja mainīt, pārējais no viena stāvokļa uz otru stāvokli, jūs varētu to iztēloties, kā jau ātrāk viņi spēj domāt. Tā es varētu uzzīmēt jebkuru digitālu sistēmu. Vai nu tas ir dators, vai nu tas ir kāda spēļu rotaļlieta, jebkas.